mamma, man ļoti žēl bija mammas. Man par mammu sāpēs iets. Kas 6 laiks bija, mēs divas mētiņas pa 50 kg maisu staipījām. Ar to labība smaga. Mēs dzīvojam tā, ka mēs teicam, ka Ladus pilī mēs dzīvojam. Mājā visi kakti bija no grīdas līdz grieztīm ar ledu piesauši. Logi bija kā aizmūrēt ar ledu. Mēs no logiem ar cirviem skaldījām ledu un esam ar spēļiem ārā. Vienreiz tas jaunākais brālis teica, kas tagad nesi nomira. Vienreiz man vien saka, man vēl šodien sirds sāp ar kādiem ledus gabaliem, mēs aprakām mammu.